Mamu, es gribu brālīti. Vai tu gribi, lai brālītis dzīvo atkritumos? Ceturtā daļa Latvijas iedzīvotāji nepārdomāti nopērk pārāk daudz ēdiena un to izmet kopā ar iepakojumu, radot atkritumus, no kuriem daļu nevar pārstrādāt. Izmests miskastē nav pazudis dabā. Maini savus paradumus, mācies neizmest. Nē, mamma, es jau esmu uzsādis savu miskastes dienas grāmatu. Kopā mēs varam mainīt sevi un arī pasauli, kaut ar brālīšu dēļ.